Labdien, es esmu doktore Runze. Es esmu ķirurgs, kas no 2013. Gada papildus savai specialitātei nodarbojas arī ar matu transplantāciju. Apmācību mēs izgājām Kazahstānā pie doktora Bogina un no 2013. Gada šo pakalpojumu ieviesām arī Latvijā. Tēma ir ļoti aktuāla, pārsvarā vīriešiem, kuriem apmēram 2/3 vīriešu mati atkāpjas, un kad ir izmēģinātas visas citas iespējas, kā apturēt šo procesu, tad gala risinājums ir matu transplantācija, kura dod 100% rezultātu, atjaunojot izkritušos matus. Tā mēs veicam arī uzacu transplantāciju un bārdas līnijas korekciju. Uzacu droši vien vairāk interesēs sievietes. Kā notiek procedūra? Procedūra notiek parasti vienu pilnu darba dienu. Procedūras laikā pacients sēž, skatās televizoru, lasa grāmatas, spēlē video spēles, jūtas pilnīgi brīvi. Manipulācija ir absolūti nesāpīga, izmantojot tikai lokālo anestēziju, kā rezultātā pēc procedūras cilvēks mierīgi dodas mājās, var braukt pats ar mašīnu. Instruments, ar kuru mēs strādājam ar mikroskopu, instruments ir apmēram 1 mm diametrā, pēc tā pakalša daļā iespējams, ka paliek nelielas apmēram 1 mm diametra rētiņas, kuras ar laiku izzūd. Tātad pacients pēc procedūras jūtas absolūti labi. Mājās viņš dodas uzliekot beisbola cepuri, ar kuru var arī iet ārā. Pēc 4 dienām sākot mazgāt galvu. Pēc divas nedēļas nav ieteicams iet pirtī, sportot, bet šie visi ierobežojumi pēc 2 nedēļām arī atceļās. Notiek tieši jums nepieciešamo pārstādāmo matu apjomu un precīzas izmaksas šai procedūrai. Mēs jūs aicinām uz bezmaksas konsultāciju, kas notiek Rīgā, Tallinas ielā 18. Zvanot pa telefonu 268-215-93 vai rakstot e-pastu uz transplantācija@vc4.lv.